Re, viss ēters ir te! Liela daļa Marijas Primačenko darbu līdz šim bija apskatāmi nelielā muzejā Ukrainas ciemā Ivankivā, taču tas vienā no pirmajām kara dienām tika iznīcināts. Tā arī radusies ideja viņas darbus gabalu pa gabaliņam no jauna likt kopā neparastā mākslas akcijā Latvijā. Tas ir tāds labas gribas žests, lai uzsāktu atjaunot mākslas un kultūras mantojumu atjaunošanu valstī un atbalstītu Ukrainas tautu. Tāpēc šeit, Latvijā, notiek šāds – no Latvijas sirds Ukrainai, kur daļa darbu tiek veidota mozaīkas tehnikā. Mēs gribam atveidot mozaīkas tehnikā ar īsto Murano smaltu Marijas Primačenka darbu fragmentu. Un tad kopā no tādiem maziem fragmentiem sastādīt lielu pano un uzdāvināt to Primačenko muzejam. Muzejs ir bijis mazs, māksliniece tajā gan strādāja, gan arī dzīvoja. Daļu no viņas darbiem izdevās glābt, taču paša muzeja nākotne pagaidām ir neskaidra. Akcijas organizatori cer, ka darbnīcā tapušie darbi palīdzēs piesaistīt uzmanību un atbalstu tā atjaunošanai. Mēs gribam pievērst uzmanību tam, ka šajā karā viss neiedzīgākā, nežēlīgākā veidā tiek iznīcināta kultūras pieminekļa, kultūras mantojums. Tas ir absolūti neiedzīgi apšaudīt mazo muzeju. Mozaīkas ik viens interesants var veidot gan individuāli, gan ģimenes un draugu lokā. Tikai iepriekš jāpiesakās projekta sociālo tīklu lapā. Dzintars šodien mozaīku liek viens. Viņš pieteicās, jo vēlējās pielikt arī savu roku Ukrainas atbalstam. Man ir draugs, klases biedrs, kas karo Ukrainā. Nu, es arī domāju, nu, ko viņš tur var izdarīt, nu, bet viņš dara. Nu, ko es varu izdarīt, nu, daru. Bet te mozaīku liek glaznotāja un arhitekte Mērija ar savu meitu. Viņai tas ir ne tikai veids, kā paust atbalstu ukraiņiem, bet arī iemācīties ko jaunu. Es glaznoju un nekad neesmu izmantojis šādu tehniku, kad attēlu veido no akmeņiem. Man tas ir kas jauns. Mākslinieckā ziņā man ir svarīgi sākt ko jaunu citā mākslas nozarē. Radošās darbnīcas kulminācija būs augusta beigās, un pirms šeit tapušie darbi nonāks Marijas Primačenko muzejā, tos būs iespēja aplūkot arī vairākās kopizstādēs Latvijā un ārvalstīs. Ieva Strazdiņa, Igors Tūns, Latvijas televīzija.